Re! Viss ēters ir te! Sveicināti, sveicināti kolēģi, sveicināti skatītāji. Šobrīd mēs šeit esam brīdī, kad šeit jau ir sākušās līderu uzrunas un pateicība visiem pārējiem par vēlēšanu kampaņas organizēšanu. Tādēļ dzirdami arī spēcīgi aplausi. Bet man blakus ir cilvēks bez politiskās pieredzes, toties ar milzīgu lobija pieredzi. Andris Kulbergs jau ilgstoši vada auto asociāciju. Un es gribēju jums prasīt, nu, ko jūs redzat, ko jūs kā politiķis varat izdarīt vairāk kā lobijs? Es gribētu teikt, vairāk kā profesionāls izdarīt, es vēl kā politiķis esmu svaigs. Bet es domāju, kas nepieciešams ir svaigas asins, svaigas redzējums, svaigas asins. Nu, kā pareizi minējāt, auto asociācijā, transporta sektorā es ļoti daudz esmu kritizējis. Nu, ir laiks no kritizēšanas pāriet uz darīšanu. Bet kas būs tas, pēc kā jūs izmērīsiet to, ko jūs esat izdarījis, piemēram, nākamajos 4 gados, ja jūs būsiet ievēlēts? Pirmkārt, to novērtēs nozare. Un es uzskatu, ka tas, kas ir jāmaina, ir jāieklausās nozarē. Nozarē ļoti daudz atbildes ir. Un nozare būs tās, kas novērtēs. Vai nozarē ir ieklausījušies nozarēs, ir ieklausījušies valdības cilvēki un politiķi, vai nav to izdarījuši? Bet te ir viena milzīga dilēma. Kā jūs varēsiet nošķirt to savu politiķa darbu no lobija darbu, lai jūs strādāt visas sabiedrības interesēs, jo jūs ir ievēlējuši ne tikai auto īpašnieki? Protams, bet es arī neesmu tikai autospeciālists. Man sabiedrība zina, ka autospeciālists, bet es daudz gadus esmu loģistikā, eksportā un starptautiskajā biznesā. Tāpēc man ir ļoti plašs redzējums arī par ekonomiku un enerģētiku. Tā kā, bet transports ir viena svarīga tēma, kas mums Latvijā arī ir gan šobrīd, gan nākotnē jāvirz pareizā gultnē. Bet jūs tad varēsiet nošķirt vienu darbu no otra darba? Vairāk ir par to, lai jūs nevirzītu kādas noteiktas intereses? Protams, mans mērķis nav nākt un aizstāvēt auto braucēju intereses. Es, kā es teicu, esmu speciālists transporta sektorā, bet ja iet runa par valsti, tad pirms nākošos 2 gadus mums būs salīdzinoši grūti laiku, ko mēs redzam, un tie būs krīzes vadības laiku. Un es domāju, tā mana krīzes vadības pieredze ir tas, kas jādod ir valsts labā. Jūs gribētu būt satiksmes ministrs? Tas nav manos... Vai gribētu īsi? Es domāju, jāskatās, kas ir visvairāk vajadzīgs, kur manas kvalifikācijas visvairāk darētu. Labi, paldies jums par šo sarunu. Atgriežamies studijā, kolēģi.